Morning. Japānā ir pienācis rīts, lai gan mūsu organisms saka, ka ieiet gulēt, mēs dodamies brokastīt. Laika starpība 7 stundas. Lai nesabojātu dienu, parasti brokastīs daudz neeksperimentējam. Ir iesācies pirmdienas rīts Fukuokā. Pulkstens ir ap 9, bet nav ne cilvēku, ne satikts. Mums plānā ir ar prāmi pārcelties uz tādu kā pussalu, apmēram stundas brauciens. Atrodam, kur var nopirkt biļetes, un bez 5:10 šitais kuģītis aties. Japānā, ja ir rakstīts bez 5:10, tad arī tas būs bez 5:10. Un nu jau zinām, ka rīt mūs tur gaidīs mūsu kuģis. Nepilnu stundu un klāt esam. Mūsu mērķis – delfinārijas. Delfinārijas liels, var uzņemt gandrīz 1500 skatītāju. Novelkot speciālu aplikāciju, informāciju var iegūt arī angļu valodā. Delfīni ir tuvu radinieku vaļiem un cūkdelfīniem. Pavisam ir gandrīz 40 delfīnu sugas. To auguma izmēri ir ļoti dažādi. Mazākais ir Jaunzēlandes baltgalvas delfīns, kas apmēram ir 1,2 metrus garš un sver ap 40 kg. Lielākais ir zobenvalas, jeb plēsviņu delfīns, kas var sasniegt 10 metrus un svert ap 10 tonnām. Delfīni ir plaši izplatīti visā pasaulē. Visbiežāk tie apdzīvo seklākas jūras. Tie visi ir plēsīgi un pamatā barojas ar zivīm un kalmāriem.
Delfīni ir viena no inteliģentākajiem dzīvniekiem pasaulē. To draudzīgā un interaktīvā attieksme pret cilvēkiem ir tos padarījusi ļoti populāru cilvēku vidū. Vārds delfīns ir cēlies no sengrieķu valodas – delfīna, kas ir atvasināts no cita sengrieķu vārda – delfis, kas latviešu valodā nozīmē dzemdi. Sengrieķa delfīnu sauc par zivjā dzemdi. Lielākajai daļai delfīni ir ļoti labi redz gan zem ūdens, gan ārpus tā. Arī dzirdes diapazons delfīniem ir ļoti plašs. Salīdzinot ar cilvēku, delfīnu dzirdes robeža augstām skaņām 10 vai vairāk reižu pārsniegt cilvēku augšējo robežu. Zem ūdens delfīns klausās ar appakžokļu palīdzību, kas skaņu novad līdz iekšējai ausī. Zinātnieki uzskata, ka delfīnu zobi strādā kā antenas, kas uztver skaņas viļņus un spēj noteikt skaņas avotu atrašanās vietu. Delfīniem ir ļoti labi attīstīta taustas sajūta. Īpaši jūtīgs ir purna gals. Lai arī delfīniem nav spēja uztvert smaržu, tiem ir garšas izjūta, un dažas zīves tiem garšo labāk nekā citas. Izņemot cilvēku, delfīniem ir tikai daži ienaidnieki. Tās ir dažas haizīves sugas un zobenvaļi. Lai gan ar delfīniem esam tikušies jau iepriekš, mums šīs pāris stundas pagāja ļoti ātri. Ieraujam augstu kafiju un dodamies aplūkot vienu no pasaules lielākajiem akvārijiem. Šajā akvārijā mitinās vairāk nekā 20 tūkstoši dažādi jūras iemītnieki. Sastopam arī vienu no mūsu ģimenes lielākajām delikatesēm. Kopumā ir vairāk nekā 450 dažādu sugu pārstāvi. Kā pie mums siļķis vai makrelis, tā Japānā sardīnas griež karuseli. Akvārijā grozās arī vairāk nekā 150 dažādu izmēru haizivs. Šī
Šis ir pirmais akvārijs Japānā, kas savā lielajā panorāmas tvertnē parādīja smilšu tīģeru haizivi. Te arī slavenais fugu. Tā ir letāli indīga zivs, jo tās organismā ir ļoti daudz tetradoksīnas. Taču tā ir kļūst par lielu iecienītu delikatesi netradicionālās virtuves piekritējiem. Bijām liecinieki arī delfīnu radinieku mīlas rotaļām. Pagatavošana ir izteikti sarežģīta, jo prasa lielu precizitāti toksisko orgānu atdalīšanai, lai nesabojātu pārējo gaļu. Augstās bīstamības dēļ fugu pagatavošana tiek stingri kontrolēta, dažās valstīs pat aizliegta. Lai iemācītos fugu sagatavot pareizi, ir jāiziet speciālas apmācības. Tiek uzskatīts, ka zivs garšīgākā daļa ir tās akanas, taču tās arī ir visindīgākās. Kopš 84. Gada Japānā fugu aknu pasniegšana restorānos ir aizliegta. Fugu ir kļuvis par pieprasītāko un zināmāko ēdienu Japāņu virtuvē. Šeit ar apbrīnojamo Japāņu precizitāti ir izstādīti dažādi jūras iemītnieku skeleti. Šis, piemēram, ir tīģeru haizivu žoklis. Savukārt šis smilšu tīģeru haizivu žoklis. Šis gan visiem ir pazīstams. Japāna pēc 30 gadu pārtraukuma šomēnes, tas ir jūlijā, oficiāli atsāk medīt vaļas peļņas nolūkā. Akvārijs liels, varētu staigāt un staigāt, bet kuģi, diemžēl, uz mums negaidīs. Atšķirībā no otra krasta, biļeti šeit dala automāts.
Tur patiekam gan pie saldējuma, gan arī pie augsta zaļā stēja. Ceļam uz piestātni, paspējam arī nedaudz pasēņot. Ar to pašu kuterīt laižam atpakaļ uz pilsētu. Par ceļam nopērkam vienam sīcītim dāvanim. Dienas laikā vidēji pēc minūtēm piecām kādu lidmašīnu gāju uz nosēšanu. Es gājies pēc baltais turists. Tā arī nesaprotam, kur ir tie cilvēki. Beidzot pašā pilsētas centrā ir parādījusies tāda kā neliela rosība. Šajā dārzeņu bodītē labi var redzēt cenas. Tā rupi ņemot 100 japāņu jēnes ir nepilns eiro. Tā konkrētāk, tad viens banāns apmēram 1 eiro, 3 palieli sīpoli 1 eiro, Ķīnas kāpos 4 daļa arī apmēram eiro. Kamēr sieva tiek pie matu taisnotāja, man ir izdevība ielūkoties nākotnē. Un par laimi es tur ieraugu to, ko es gribu redzēt. Šo mēs nosaucām par japāņu degunāstu. Turklāt runājošu. Iepirkšanās mums ir uzdzinus apetīti, tamdēļ dodamies ēst suši. Hello. Te nedaudz nobīstāmies, ka viss ir tikai vietējā valodā. Taču mūs ļoti laipni aicina iekšā. Tieši sushi ēšanai Japānā šāda veida restorāni ir vispopulārākie. Ok. Meņu. Tu tev tur ir? Es tagad skatos. Iesākumā var veikt pasūtījumu pēc ēdienkārtas. Pieejamā izvēle liekas bezgalīga. Paralēli ir iespēja izvēlēties no tā, kas visu laiku slīd garām gar degumu.
Zaļā tēja, kas vienlaiks ir arī Japāņu nacionālais dzēriens, tik piedāvāt vienmēr un visur. Kamēr gaidām mūsu pasūtījumu, nebeidzam brīnīties par garām slidošo lenti ar Japāņu kulinārijas mākslu brīnumiem. Šeit atkal mazliet eksperimentējam ar sev nezināmiem ēdieniem. Mans galvenais iemesls, kamdēļ es šeit iegriezos, ir šīs sushi ar jēlu tunci. Tas ir jēlu tunci. Jāatzīst, ka es nejūtos vīlies vēl vairāk. Es jūtos ļoti patīkam pārsteigt. Vienvārdu sakot, ļoti garšīgi. Tas kāds. Nav tavs? Jāuzīt. Tums? Tev tu lācīs! Davai tagad tu! Pa šiem nemanot esam ieklīduši tādā kā sarkano luktu rieliņā. Hello. Baigi labi smaržā. Pārdodāt dzīvoklis ar balkonu. Skats uz austrumiem. Jo pat paklājas ir noies, bet kā es nesu smērējis.
stundu starpība bieži vien liek par sevi manīt. Kaķēns ceļos uz Latviju. Mums straujiem soļiem tuvojas vakars. Aizējam vēl paēst un dodamies pie miera.